Doch. Und selbe. Dann viss lībā, ne? Zaibis vienkārši. Viņš ir labais. Mala jūti bija ķestā. Zaibis. Stulbums, ne? Dzīvi stulbums. Jūs to, brin? Aiz. Tad divi skatītāji. Vai kmisters bijis drīz nodarētos? Viņš gan jau mēģina, tikai nesaprot kā, jo tev nevar nodarēt to droši. Kas ir? Jējā. Ej, nost. Ap vienādi. Neredzēt tos sarkans parādījās, skaidrs, ka nepenetros, penetrētos. Pena, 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 penicilīna. Labi, laternu nogādās. O, jā. Jā.
Jakaś nie jest to sand. Ja. Dobra, Romers. Oh, nice. Я в троне. Эй, дир столба знаю. Tikai toreiz, ka tas pateic go die vai ka, ko es uzrakstīju un šis uzreiz ūdenī bam iekšā ka šiem mums. Sir.